give me some tips. Viņš tāds, nu kādai piedzērušais pieeja, pajautā, var, laipni, var iebāst? Man tāds sajūt, ka es diezko labi liktu ar to nedaug. Kā lūdzu? Neko. Kāds ir boži? Gribēj pamēģināt drankas iesgo, cik daudz sūdu es runāju. Subscribe for the love. Kas tas bija? Pagal, tu esi... Oh. Tu tiešām tagad ceri. Nē. Blē, es jebau! Es jebau! Nē! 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 Es varu darēt, tā čalai bija Riki! Eidī! Man ir nauda, man ir nauda! Es nesmu teicu, man ir nauda! Nē, nu, nevaru, divi. Vai, ka man pārāk daudz, un tik liels tur mausts apsēc. Es nesrūt, kā ir šaip. Kā bončiks šaipkārši! Jūs četras reizes izšāvu, un kad tas vēl strāpīkis par mani? Jūs lānīgā šaip. Kā ir tevi flashlights ir uzlikt? Vai tev traucētu redzēt? It actually fucking works! Ej, mums speciālā konča, kad mēs kaut kādu dventi. O, ko? Kāpēc tā bija govs? What the fuck? Jūs arī dzirdējāt govi? Nē. Es dzirdu. Nā, tas notad laikam no sevi. Tu nevaksat, ka tavs ēms nepojas tev vienmēr? Es nesaprotu, kas viņš notika, es vienkārši izšauklēs trīs lodas. Jomri, Pagaid. Laikam jāuzliek labākas grafikas color quality uz 32 bitēm. Tu 16 spēlēji. Man nokašu. Nā! Viņš tā kā jau lādās, tā iet iekšā. Es nevaru līdz.